Pastāstīšu par fasādi. Tātad šai mājai mums būs dēļu fasāde, dēļi ar pusspundi, krāsoti. Protams, fasādē ir dažādas opcijas, piemēram, populāri arī šķiedu cementu plāksnes. Mums tomēr labāk patīk dēļu un koka fasāde, jo ilgtermiņā koka fasāde būs vieglāk atjaunot un vieglāk uzturēt pašu spēkiem. Un tālāk vēl viena būtiska nianse par dēļu krāsu un dēļu krāsošanu, kā izvēlēties krāsu toņus. Tātad viens variants ir paņemt krāsu katalogu šādu te un skatīties tos mazos paraudziņus un tad mēģināt no tā izvēlēties. Un es varu teikt, ka tas ir galīgi garām un tā nevajag darīt un tas nebūs produktīvi. Es teiktu, ka ir jāizvēlās vismaz 3 dažādi toņi. Ok, tos var izvēlēties no mazāka katalodziņa, bet ir jāizvēlās 3 toņi, jānopērk minimālais krāsas apjoms, kas ir pieejams un jānokrāso atsevišķi dēļi, kas pēc tam jānoliek vertikāli, lai tad būtu redzams, kāds tad tas tonis dabā reāli būs. Tas būs daudz produktīvāk, kā izvēlēties pareizo krāsas toni.